Jā, mīļie, vēlreiz tiešām priecājos jūs redzēt šīs sezonas pirmajā meditācijas vakarā. Turpmāk mēs tiksimies katru pirmdienu atkal ar dažiem izņēmumiem, par to tad mēs īpaši jūs brīdināsim. Un arī šajā sezonā mēs šos meditācijas vakarus noturēsim pēc daudziem jums pazīstamās schēmas, proti, ka sākumā mums ir apmēram 40 minūtes kādam priekšlasījumam, un jūsu jautājumiem, un tad atlikušās minūtes līdz pilnai stundai mēs praktizēsim pašu meditāciju kluso lūkšanu. Tēmas būs dažādas, un mani padomā daži cikli pat, par kuriem mēs parunāsim, bet to tad mēs sāksim no nākamās reizes, jo arī sakojot tādai senai tradīcijai parasti, kā jūs zināt, mēs iesākam sezonu pirmo vakaru ar to, ka mēs vēlreiz apstājamies pie kādām bāziskām tēmām. Pieņemot, ka pa vasaru varbūt mūsu vidū ir parādījušies kādi, kuri šeit ir pirmo reizi, kādi, kuri varbūt īstenībā vēl tikai meklē šo ceļu. Es zinu, ka daudz no jums to praktizējat un jau sen pazīstat, un tomēr ir labi ik brīdim pajautāt vēlreiz jautājumu, ko tad mēs daram un kāpēc mēs daram un kāpēc tieši meditācija un ko tā īsti nozīmē. Un ja man jājautā, ko nozīmē kristīgā meditācija vai meditācija, kuru mēs šeit kopīgi praktizējam un apgūstam, tad viena no elementārām atbildēm būtu sacīt, ka meditācija ir ikvienam cilvēkam pieejams viens no instrumentiem mūsu garīgās izaugsmas ceļā. Tas ir garīgās izaugsmas instruments. Pieejams mums katram. Un es uzreiz gribu sacīt, ka ar šo te pieteikumu, ka tas mums palīdz garīgi augt, es nekādā ziņā negribu meditāciju pasniegt kā kaut ko ekskluzīvu, es negribu to likt kā alternatīvu kaut kam citam un teikt, ka mums jānodarbojas tikai ar meditāciju. No tā mums būtu jāvairās, jo meditācija nav kaut kāda alternatīva citām lietām, bet drīzāk, es teiktu, tas ir viens svarīgs elements, viens ļoti svarīgs elements uzbūves daļa tajā, lai mēs varētu pilnvērtīgu iekšēju attīstības ceļu iet. Bet vispirms tā tad man ir jāpaskaidro droši vien un vēlreiz mums jāatgādina, ko mēs saprotam ar šo jēdzienu garīgums vai garīgā izaugsme. Jo tas arī ir viens tāds moderns vārds un par garīgumu vai garīgumiem pat mēs daudz ko dzirdam mūsu laikā un lasam, ir ļoti dažādi cilvēki, ļoti dažādi viedokļi. Pie tam gan par to, ko nozīmē garīguma mērķis, nu tādā ziņā, kas vispār tas ir, ko nozīmē būt garīgam cilvēkam. Vai kādā veidā mēs, piemēram, varam konstatēt, ka mēs esam kādu soli spēruši uz priekšu. Reiz kā cilvēks man tieši tā arī jautāja, mācītāji iedodiet man vienu piemēru, kur es varētu redzēt, ka cilvēks ir garīgi izaudzis. Nu, vai ne? Labs jautājums, kas ir tas mērķis? Un, protams, no tā arī izrietoši, kas ir metodes, kas ir ceļi. Cilvēki praktizē ļoti dažādas metodes un par garīgumu sauc ļoti dažādas lietas. Un tāpēc pašā sākumā es izdarīšu to, kas varbūt retoriski laikam nav līdz galam pareizi, bet nu tomēr es gribētu iesākt ar to, ka es gribētu paskaidrot vispirms, kas nav garīgums. Jo es patiešām domāju, ka ir labi, to zināt, pārdomāt, varbūt jūs man nepiekritīsiet kādos punktos, nezinu, bet es esmu gatavs par to strīdēties, ja vajadzīgs. Proti, es gribu dažas lietas iezīmēt, kas manuprāt ir tādas aplamas, ja tā drīkst teikt, vai vismaz nepārāk palīdzošas formas un veidi, kā mēs varam garīgumu saprast. Un šis sadalījums, ko es celšu jums priekšā, ir pilnīgi patvaļīgs, manas izdomāts, tur varētu pilnīgi citus terminus lietot, bet tas ir ņemts no prakses, no tā, ko es esmu redzējis cilvēku dzīvēs un arī varbūt pats daļai piedzīvojis. Un es gribētu norādīt četras, manuprāt, aplamas lietas, sākot ar tādām smagākajām, grūtākajām un beidzot ar tādām smalkākām problēmām. Un tas pirmais neīstais garīgums, neīstā izpratne par to, ko vispār nozīmē būt garīgam cilvēkam un kas tad ir tas mērķis. To pirmo es apzīmēšu ļoti dramatiskā vārdā, tieši tāpēc, ka tas ir ļoti svarīgs un ļoti bīstams aspekts. Proti, es teiktu, ir tādi psihotiskā garīguma meklētāji un veidi.
Es nezinu, cik jūs pazīstat šo vārdu psihoze. Tas, kā jūs zināt, ir tāds medicīnisks, psihiatrisks termins. Un tas apzīmē kādus neskaidrus, duļķainus apziņas stāvokļus, kur mums ir grūtības ar kontaktu ar realitāti, kur cilvēka psihe nonāk tādos stāvokļos, kas ir netipiski, kas saistās ar murgiem, ar halucinācijām, ar to, ka cilvēks redz to, ko citi neredz, dzird to, ko citi nedzird, sāk pamazām veidot savu iekšējo alternatīvo pasauli. Un, protams, tas izpaužās ļoti dažādi, bet beigu beigās tas pārnesās arī uz viņu izturēšanos, un tas cilvēks sāk uzvesties ļoti netipiski. Ne tikai kopumā, bet arī kādreiz netipiski pats sev, tad, kad viņš ir nonācis šādā stāvoklī. Un tāpēc es esmu mazliet skarps, kad es runāju par psihotisko garīgumu, bet es gribu vēst jūsu uzmanību, ka ļoti daudzi cilvēki mūsdienās dzīvo ar zināmu pārpratumu, ka būt garīgam cilvēkam nozīmē pastiprināti meklēt kaut kādus īpašus piedzīvojumus, pārdzīvojumus, garīgus stāvokļus, apziņas, izmainītas formas. Saprotiet mani pareizi. Jā, ik viens cilvēks, kurš ir piedzīvojis kaut ko no tās pašas meditācijas vai tādas iekšējas apgaismības, zinās, ka apziņa mainās, apziņa paplašinās, tā ir reāla lieta. Bet esiet ļoti uzmanīgi no visiem tiem ceļiem, kuri saka, ka garīgums nozīmē kaut kādā ziņā vājināt manu kontaktu ar realitāti, un garīgums izpaužās tad, kad mana normālā domāšana un normālais dzīves veids un uztvers veids tiek traumēts. Tas var notikt ļoti brutāli. Es varu lietot kaut kādas ķīmiskas vielas, narkotikas vai, nezinu, sēnes vai pīpēt kaut ko. Pirms kādu laiku Latvijā tā bija milzīga sērga, ka jaunieši lietoja visādas preparātus, kuri bija pat brīvi pieejami vienu brīdi vai ne, un rada visādas dīvainas parādības cilvēku galvā. Bet tas var notikt arī smalkākos veidos. Cilvēks var sevi novest psihotiskos stāvokļos arī vienkārši neuzmanīgi attiecoties pret savu veselību, nomocot savu psihi, neguļot, kaut kādā īpašā veidā kaut kā elpojot, praktizējot dažādas lietas, kas izraisa halucinācijām un murgiem līdzīgas parādības. Draugi, es nesaku, ka pilnīgi viss, kas iedzem šī virsraksta, ka cilvēki atrodas un piedzīvo kaut kādas īpašas pieredzes, ka tas viss ir slikti vai ka tas, tā viss ir slimība. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka no kristīgā viedokļa tam nav gandrīz nekāda sakara ar garīgumu. Tas ir interesanti. Tas var būt, var novest pie zināma garīguma. Piemēram, piedzīvojot kaut kādu īpašu apziņu stāvokli, var kaut kādā ziņā atbrīvoties no kaut kādiem priekšstatiem un pēkšņi ieraudzīt, ka pasaule savādāk. Tas var novest pie tā. Bet pats par sevi. Īpašs apziņas stāvoklis nav garīgums. Tas ir vienkārši īpašs apziņas stāvoklis. Un to es gribētu ļoti iezīmēt un pie tā vēl mazliet atgriezīšos. Otra lieta, no kā es mazliet arī aicinātu vairīties vai, protams, uzmanīties, ir no mani, es nevarēju atrast labu vārdu. Es gribēju teikt viltus garīgums vai kaut kas šķietams garīgums, bet man likās, es esmu briesmīgi nosodošs. Teiksim tā, blakus tēmu garīgums. Pseido garīgums arī, jā. Blakus tēmu garīgums. Es beigās pie tādas formulas paliku. Proti, cilvēki domā, ka garīgam būt tas nozīmē interesēties par visādām mistiskām dīvainām lietām, kur mēs tagad lasam visādu literatūru un kur mēs tagad visādas neizpētītas vai daļēji izpētītas lietas, par viņām mēs interesējamies. Un ar to mēs domājam, ka mēs esam garīgi cilvēki. Diemžēl šajā literatūrā un šajā virzienā ir ārkārtīgi daudz viltus. Tur ir ārkārtīgi daudz neīstas daļēji patiesas informācijas. Cilvēki var ārkārtīgi daudz laika savā dzīvē pazaudēt caur to, ka viņi lasa un interesējās par tēmām, kuras ir ļoti tālu no viņu reālās dzīves. Un šis būs viens temats, par ko mēs viso šajos meditācijas vakaros un arī šodien vēl par to runāsim. Ka garīgums, kas nav saistīts ar manu dzīvi, kas neatstāja iespaidu uz manu dzīvi, visticamāk ir šāda blakus lieta. Atkal interesanta, bet ne par tēmu.
ne līdz galam par tēmu. Ja es zinu, piedodiet, es tagad būšu mazliet ironisks, ja? Ja es zinu visu par sniega cilvēku, teiksim, vai ne, izturēšanās paradumiem, tas nenozīmē, ka es esmu garīgs cilvēks. Vai ja es tur pētu kaut kādus, teiksim, mistiskus notikumus un telepātijas un telekinēzes un visādas interesantas lietas, tas ir interesanti. Bet tas nav tas, ko mēs kā kristieši saucam par garīgumu vai garīgo virzēm. Trešā lieta ir tas, ko es nosauktu par teorētisko garīgumu. Un tas savukārt ir ceļš, kur cilvēki domā, ka garīgam būt nozīmē daudz zināt kaut ko. Piemēram, lasīt, veidot pareizos uzskatus par pasauli. Šis ir viens ļoti tipisks gadījums arī pašu kristiešu vidū, kura, piemēram, domā, ka būt kristietim nozīmē daudz ko zināt par kristietību. Nu tā, ka es esmu izlasījis, es zinu pareizās atbildes, es varu definēt, kas ir Dievs, kas ir kristība, kas ir pestīšana, kas ir dvēsele. Es visu to zinu, es lasu par to, es ļoti labi tajā orientējos. Tikai tā problēma ir, ka tad, kad man ir jāsaskarās ar vienu dzīvu cilvēku, kurš man rada problēmas, tad no malas ir pilnīgi skaidri redzams, ka es reaģēju nevis kristīgā veidā, bet es reaģēju ļoti dabīgā veidā. Un tas ir tāpēc, ka es esmu sajaucis šo teorētisko zināšanu lietu ar to, ka garīgums nav zināšana. Garīgums ir daudz lielākā mērā prasme. Tā ir mācēšana dzīvot. Pie tā mēs arī vēl nonāksim. Bet tāpat kā es nevaru kļūt par labu golfa spēlētāju caur to, ka es esmu izlasījis grāmatu par to, kā spēlēt golfu, tieši tāpat es nevaru kļūt par labu kristieti caur to, ka es esmu izlasījis grāmatu. Par to, ko nozīmē būt kristieti. Un tā ir viena fantastiska sērga. Fantastiska sērga. Un jo cilvēks būs kategoriskāks savos uzskatos, jo jūs varat būt drošāki, ka visticamāk viņa reālā dzīve stipri atpaliks no tā, ko viņš citiem rāda kā savu teorētisko pasaules uzskatu un pozīciju. Un tas ir tāpēc, ka tad, kad cilvēks strādā ar savu reālo dzīvi un personību, viņš iemācās pazemību ļoti ātri. Viņš saprot, ka īstenībā pārmainīties pat pa vienu centimetru ir ļoti sarežģīti. Ja? Bet tad, kad es kaut kā pamano sevi neredzēt, tad visu pasauli es tiesāju vienkārši brīnišķīgi un man ir viedoklis par pilnīgi visiem. Tāpēc šis te teorētiskais garīgums ir ļoti traka lieta. Un visbeidzot ceturtā nomaldīšanās, manuprāt, mazliet. Ir visgrūtāk atšifrējami, bet tas ir tas atkal, nu, kā lai pasaka to maigāk, garīgums, ko es nosauktu par ārēju, nu, varētu teikt āršķīgu, gribat liekulīgu. Ko tas nozīmē? Tas ir garīgums, kas uzskata, ka izaugsmes mērķis ir slēpt to, kas manī patiesībā notiek. Kļūt ārēji savā rīcībā, savā izturēšanās veidā, nu, pareizam, un mācīties kaut kā tos savus iekšējos impulsus kaut kā savaldīt un viņus neizpaust. Tas ir tā, ka cilvēks savai patiesajai dvēseles iekšējai struktūrai uzliek virsū tādu lielu filtru, un tad viņš tagad filtrē. Reāli es esmu dusmīgs, bet es izliekos, ka es neesmu. Reāli man tur viss iekšā vārās, ja, bet nu, es mēģinu smaidīt, un es uzskatu, ka jo vairāk es spēju notēlot pareizās lomas, jo garīgāks cilvēks es esmu. Un šis, kā jau teicu, ir grūti atšķirams, jo, nu, kā lai tu pasaki, vai tajā cilvēkā tur patiešām tā pārmaiņa ir notikusi, ja viņš to tikai ārēji rāda. Bet tas, kas ir tas grūtais, draugi, ir, ka šāda te ārēja lietu filtrēšana un neizrādīšana parasti nozīmē, ka mans iekšējais spiediens tikai kāpj, un vienā brīdī es vienalga eksplodēju, un visnepiemērotākajā brīdī atkal kārtējo reizi parādās tas, ka man iekšējā pasaule nav pārvērsta. Piemēram, ļoti daudz cilvēki tā arī saka par tām dusmām, vēlreiz atgriežoties pie dusmu tēmas, vai ne? Viņi saka, man pārņem briesmīgas dusmas, ko lai es daru ar šīm dusmām? Un viņiem tā sajūta ir apmēram tāda, ka vajadzētu tagad atrast kaut kādu metodi, nu nezinu, daudzīt spilvenu vai tur skaitīt līdz 10 vai vēl kaut kā. Es varētu tām dusmām tikt galā, un tad es būtu sasniedzis ļoti lielu līmeni. Bet tā īstā atbilde ir, ka tad, kad dusmas tevi jau ir pārņēmušas,
Jā, protams, ir labāk daudzīt spilvenu un noskaitīt līdz 10, bet jāsaprot, ka kaut kādā ziņā tanī brīdī tu var tikai nofiltrēt to, kas tevī jau ir. Īstā izaugsme ir jautājums par to, kas notiek mūsu iekšienē. Tāpēc es tagad likšu šai sadaļai punktu. Mēs varētu uzskaitījumu turpināt daudz un dikti, bet tātad es vēlreiz gribu teikt, ka, protams, katrā no šiem jomām ir sava daļa patiesības, tur ir savs interesantums tajā visā. Bet ko tad es saprotu, kas ir garīgums? Es šeit mācos no paša Kristus, kurš ļoti skaidri kādā vietā to saka, ka garus un garīgumu līdz ar to var atpazīt tikai vienā veidā. Un viņš saka pēc augļiem. Pēc augļiem. Pēc rezultātiem cilvēka dzīvē. Proti, garīgums, manuprāt, ir ceļš, kurā mēs mācamies ļoti praktiski un ļoti konkrēti pārspēt vai pārvarēt savu dabisko, šauro, egoistisko skatījumu uz pasauli, kur es esmu visa centrā un es visu pasauli vērtēju, izejot no tā, ka es esmu centrā un visa pasaule ir sadalāma labajā un sliktajā attiecībā no tā, vai viņi man palīdz, vai viņi man traucē tajos manos mērķos, kas manī šobrīd ir. Ka es mācos no šīs sevī centrētās pasaules un pasaules redzējuma, pāriet uz to, ka es pasauli un sevi tajā redzu kādā plašākā kontekstā. Garīgums, draugi, tā tad nav stāsts par to, kā mācīties kaut kādas pareizas lietas, kā pareizi runāt. Pasarg Dievs, tas nav stāsts par to, kā man vienkārši redzēt to, kā nav. Garīgums ir mērāms pēc manas dzīves attiecību kvalitātes. Garīgums ir mērāms pēc tā, lūk, nevis ko es daru, bet drīzāk kādi ir tie kopējie rezultātu un augļi. Kāda ir tā noskaņa un tas efekts, kas man apkārt veidojās tad, kad es veidoju savas attiecības ar cilvēkiem. Vai teikšu vēl vienkāršā, draugi? Pavisam vienkārši. Pavisam vienkārši. Garīgums ir mācīšanās pārspēt savu egoismu. Mācīšanās saprast to, ka es esmu egoists. Ka līdz zināmai robežai tas ir neizbēgami un tomēr jautājums ir par to, kā man šo egoismu pārspēt. Un visas garīgās tradīcijas, visas reliģijas, visas filozofiskās sistēmas, ja jūs tā godīgi un ļoti pragmatiski uz viņām paskatāties, viņas runā par šo tēmu. Kā cilvēkam iekļauties veselumā? Kā viņam izveidoties par personību un kā personībai iekļauties lielākā veselumā? Kā atrast to savu vietu tajā lielajā pasaulē? Nepazeminot savu vietu, neiedomājoties, ka pasauli domāta tikai man, bet kā atrast tās īstās proporcijas īsto vietu. Līdz ar to, draugi, tas ir stāsts par iekšēju transformāciju no sevis prom uz to, ka es esmu atvērts citiem cilvēkiem. No noslēgšanās sevī līdz ar to aizvien lielākas cietības, kas rada noteiktus rezultātus un augļus, iepratī tam, ka es esmu atvērts citiem. Es rēķinos ar šo pasauli. Es mācos redzēt vairāk. Jā, redzēt. Es mācos redzēt vairāk. Paplašināt savu apziņu. Bet nevis tajā psihotiskajā nozīmē, bet tieši tajā, kā tad es savu dzīvi dzīvoju. Un šīs attiecības un attiecību kvalitāte, lai jums ir vienmēr tāds labs indikātors, jo Jēzus tiešām to ir vairākās vietās evaņģēlijos uzsvērs, ka garīgu cilvēku, ja tā drīkst teikt, vai viņa mācekli nevar pazīt pēc vārdiem, pēc tā, ka viņš sauc Jēzu par kungu, bet viņu var pazīt pēc tā, vai cilvēks ir spējīgs praktizēt mīlestību. Un mīlestība nav tāda patikšana, bet drīzāk attieksme par citiem cilvēkiem. Ja? Viņš var vārdiski būt diezgan tālu no pareizās teorētiskās atziņas, bet praksē būt ļoti tuvs tam, ko Kristus ir sacījis. Vai vēl savādāk, tas vairāk uz kristiešiem attiecās, ir ļoti daudz cilvēku, kas pielūdz Jēzu, ir samērā maz cilvēku, kas viņam seko. Ir ļoti daudz cilvēku, kas saka, Jēzus ir kaut kas nenormāli svarīgs, viņš ir mūsu kungs, viņš ir Dieva iemiesojums. Ļoti maz cilvēku, kas mēģina savā dzīvē attiekties pret citiem cilvēkiem tā, kā to darīja Jēzus. Līdz ar to jautājums par garīgumu. Ir jautājums par šīm metodēm, kā tad mums piedzīvot īstas pārmaiņas.
Lūk, nevis aizbēgt kaut kur blakus tēmās, nevis tagad redzēt parādības un pēc tam atgriezties un būt tikpat nejaukam cilvēkam kā līdz šim. Bet kā tad var mainīties tas mans kodols? Un redziet, tas ir šausmīgi sarežģīts jautājums. Jo, ja jūs mazliet sekojat līdzi, tad egoists jau ir šausmīgi gatavs mainīties, vai ne? Bet tas viņa maiņas instruments kā reize tas mans ego, vai ne? Cilvēku ļoti grib nodarboties ar izaugsmu, ļoti grib attīstīt savu personību, skaidrs, vai ne? Bet kaut kā, nu, saprotat, tas viss vēl iet vēl ar vien tā mana ego pavadā. Tas vēl ar vien ir faktiski braukšana pa tām sliedēm, no kurām vajadzēja nokāpt nost. Un tas, ko mēs mācamies caur lūk meditāciju, ir tas, ka garīgums lielākoties mūsos var veidoties dīvainā kārtā caur tādām netiešām metodēm, kur nevis tas mūsu ego strādā pa pilnu programmu un ņem lietu savās rokās, bet kur taisni viņš kaut kā tiek no malas vai no iekšpuses kaut kā apstrādāts un ir spiests to savu kontroli no rokām, ja tā drīkst teikt, izlaist. Tas notiek tad, kad mēs saskaramies ar dažādām dzīves situācijām, bet tas notiek arī tad, kad, lūk, jā, mēs mācāmies meditēt. Jo kas tad ir meditācija? Meditācija maina nevis to, ko mēs redzam vai uz ko mēs skatāmies, bet meditācija maina to, kā mēs uz lietām skatāmies. Meditācija māca mums to, ka no tā, kā mēs lietas redzam, ir atkarīgs tas, ko mēs redzam. Ar kādām acīm mēs skatāmies, ir atkarīgs, ko mēs redzam, un no tā, ko mēs redzam un kā mēs redzam lietas, ir atkarīgs, kā mēs emocionāli reaģējam uz viņām. Un tas, kā mēs emocionāli reaģējam, no tā ir atkarīgs atkal tas, ko mēs daram, un no tā, ko mēs daram, ir atkarīgs šie manas pieminētie augļi. Lai es saprastu, par ko es runāju, ir ļoti daudzas lietas, vietas Bībelē, piemēram, Jēzus izteikumi, kurus nav iespējams pat saprast, kur nu vēl īstenot, paliekot pie vecās uztveres. Nu, piemēram, Jēzus saka, mīliet savus ienaidniekus. Normālam cilvēkam tur uzkarās visi iespējami, kas var uzkārties viņā, visi aparāti un analītiskās sistēmas. Tāpēc, ka pirmkārt jau, ko nozīmē mīlēt ienaidnieku? Tad pretruna, vai ne? Jo, ja tas ir ienaidnieks, tad pēc definīcijas ienaidnieks ir tas, ko es nemīlu, vai ne? Tad kā es varu mīlēt to, ko es nemīlu? Un pasaka Dievs, ja pienāk šeit tas ārējā, vai kā es tur viņu nosaucu, garīgumu praktizētājs, kurš tagad saka mīlēt savu tuvāko, Jēzus saka un mīlēt savu ienaidnieku, tas nozīmē tā, tad, kad es, man ir tūs cilvēks, tad es viņu, protams, mīlu līdz sirds dziļumiem. A, ko es ar to ienaidnieku lietāru? Man viņš arī jāmīl. Nu, tad es skatos uz to savu ienaidnieku un es saku, es mēģināšu viņu arī mīlēt. Lūk, šis filtrs. Iekšā es viņu redzu kā ienaidnieku, bet es izlikšos, ka nav. Un kas nebūs? Bet ziniet, kas ir pa lietu. Tā problēma ir tā, ka tas otrs jau jūt to vienalga. Un rezultāts ir tas, ka tie augļi nesako. Lūk, piepūli ir dramatiski, sprādziens tur iekšā notiek, bet tie rezultāti nevienmēr ir lieli. Tāpēc ir dažas lietas Bībelē un Kristus vārdos, kuras vispār, kā jau teicu, var saprast un kur nu vēl īsteno, tikai tad, ja ir mainījusies man uztvera. Lūk, piedodiet, ja es vienā brīdī varētu sacīt, ka es patiešām neredzu vairs tajā cilvēkā tikai un vienīgi ienaidnieku. Mana uztvera ir pamainījusies. Es saprotu, ka tas cilvēks vēl ar vienu mani ienīst un dara man pāri, un es saprotu, ka man nepatīk daudz, kas, ko tas cilvēks dara, bet es esmu ieraudzījis šajā cilvēkā vēl kaut ko citu, un es te nerunāju par psihotiskiem stāvokļiem, es ceru, ka jūs saprotat mani, ne tādā ziņā, ka es viņam mugurkaules ieraudzīs, bet es esmu ieraudzījis viņā, ka viņš ir cilvēks. Bet, saprotat, nevis teorētiski, es to zinu, visi cilvēki ir cilvēki, bet es esmu to piedzīvojis. Tad vienā brīdī es saprotu, jā, ir kaut kāds līmenis, kurā es varu ar šo cilvēku komunicēt pat tad, ja viņš ir mans ienaidnieks no visiem ārējiem parametriem. Lūk, draugi, šī iekšējā skatījuma maiņa ir tā, ko kristietība sauc par garīgumu īstenībā.
Un tāpēc tas garīgums ir labs vārds, jo saprotat ideju, ja es varu noģērbties kā kristietis, es to daru, man amats mazliet to tā prasa. Rezultātā jūs visi redzat, cik es esmu tāds, nu, kristīgs, vai ne? Bet tas jau maz palīdz kaut kādā ziņā. Saprotat, es varu noģērbties kā es gribu. Bet vai es esmu vai neesmu kristīgs, to jūs varēsiet just tikai tad, kad jūs būsiet kontaktā. Tā pa īstam ar mani. Un tāpēc garīgums ir labs vārds, viņš aicina mūs nepieķerties instrumentiem. Piemēram, vēl viens veids, kā saprast viltus garīgumu, būtu tā, ka ja es praktizēju meditāciju, tā tad es esmu garīgs cilvēks. Es būtu ideja, ja? Es lietoju instrumentus, tas nozīmē, ka es esmu sasniedzis mērķi. Tā nav. Instruments ir instruments, mērķis ir kaut kas cits. Garīgums nav pat instrumentu lietošana. Garīgums ir tas, kas manī notiek tā rezultātā. Nu labi, bet beidzot pie meditācijas. Kristīgā meditācija tātad ir, kā jau sacīju, šis instruments, arī, protams, meditācija, ļoti plašs vārds, bet mēs sakam, tā ir lūkšanas forma, kuras raksturīgais aspekts ir tas, ka šīs lūkšanas centrā patiešām neesam mēs vai kaut kādas mūsu vajadzības vai mūsu ilgas vai mērķi, bet pati Dieva klātbūtne. Meditēt nozīmē apzināties, lūk, mācīties apzināties sevi Dievu priekšā. Kurš, mīļie draugi, ir nevis kaut kur debesīs, nevis kaut kādās citās dimensijās, bet viņš ir šeit. Un ja viņš nav šeit, tad tas nav Dievs, par ko mēs runājam. Es mācos nostāties tā lielā veseluma un avota priekšā, no kā plūst visa mana dzīve. Es normālos apstākļos esmu iekšā sevī ļoti. Es esmu iekšā savos pārdzīvojumos, manās atmiņās, manos mērķos, vai ne? Es esmu centrēts sevī, bet meditācijas brīdī es atveros tam, kā daļa es esmu. Tam, kā daļa ir mana dzīve, tam, kas šo manu dzīvi ir man devis. Un ar to tā atšķiras no klasiskas lūkšanas, jo klasiskā lūkšanā, vai ne, ļoti bieži mēs vismaz sākotnē mēs to saprotam kā tādu lūgumu. Mēs vēršamies pie Dieva, mēs sakam, Dievs, tu redzi, man vajag to, man vajag šo, tu redzi, kas manā dzīvē notiek, un tad mēs prasam un mēs gaidam, ka viņš tad nu kaut ko darīs, un tad mēs viņam atgādinam to, un tad viņš saka, labi, ka tu man atgādināji, un tā. Un tad viņš beidzot kaut ko dara mūsu dzīvē, tā kā vajag, tā kā mūsu ego to saka. Bet meditācija saka, paga. Lūgt tāpēc, ka tu gribi kaut ko dabūt, nozīmē nemeklēt Dievu pašu, bet meklēt to, ko tu gribi dabūt. Un Dievs tev tur ir instruments, viņš ir palīgs, jā, nu ziniet, nu kā vai ne, nu ja vajag, es varu pajautāt kādam oligarham, nu ja oligarhs nelīdz, tad es varu pajautāt varbūt Dievam, vai ne, pašam lielākajam bosam. Bet jūs saprotat, nu mani viņš neinteresē. Man interesē rezultāts, man interesē tas, ka es dabūju dzīvē to, ko es gribu. Es aiz lasīju tādu grāmatas virsrakstu, vai ne, efektīvu lūkšanu. Vai, ne, iedarbīgu lūkšanu. Es domāju, jāizlasa. Vai tas nav sapnis, vai ne? Atrast metodi, kad notiek tā, kā es gribu, vai ne? Tas ir, kā? Nu, dodiet man instrukciju. Bet, mīļie draugi, vai varētu tā būt, ka lūkšanas mērķis, kā arī senie autori to definēja, ir saruna ar savu pirmtēlu, ar savu radītāju, ar savu avotu? Ka lūkšanas galvenais mērķis ir nevis manu egoistisko mērķu piepildīšanās, bet sinhronizēšanās, norezonēšana ar to lielo, no kā mēs visi esam nākuši. Ka rezultāts ir tāds, ka es kaut ko no sevis atdodu viņam, jā, es izsaku savus lūgumus, jā, es turpat esmu ar visu to, kas manī notiek, bet no otras puses tas lielais un dziļais norezonē manī. Kādi mani lūgumi piepildās, bet kādi mani lūgumi lūkšanas rezultātā pilnīgi atbirst un atkrīt. Un tā ir viena ļoti interesanta pieredze daudziem arī cilvēkiem, ka viņi sākumā ļoti intensīvi kaut ko lūdz, bet ja viņi to dara daudz maz pareizi tiešām, nu tādā nozīmē, ka Dievs tur tomēr pamazām nonāk atkal uzmanības centrā, viņi saprot, ir lietas,
kuras man sākumā likās absolūti nepieciešamas. Bet beigu beigās es saprotu, tā mums nav. Lūk, es savienojos ar šo te avotu, no kura nāk man dzīve. Un tas, atkal velkot līdz to līniju, palīdz vai ļauj vai liek man iziet laukā no šīs centerētības sevi. Caur šo veselumu es mācos ieraudzīt arī savu vietu šajā pasaulē. Kā man būt kopā ar Dievu, kā man būt atvērtam Dieva klātbūtnē, neesot aizņemtam ar sevi? Tas ir tas jautājums. Un kristīgā meditācija mums piedāvā vienu konkrētu ceļu. Tur ir lapiņas, kur jums ir uzrakstīta viena instrukcija, ko savā laikā radīja viens no kristīgās meditācijas tādiem jaunatklājējiem rietumu sabiedrībā Johns Mains, viens katoļu mūks, promējot varēsiet paņemt. Proti, tas ir stāsts par to, ka, kā jau teicu, tā ārēja ļoti vienkārša metode. Ļoti vienkārša metode. Mēs atrodam mierīgu vietu, mēs tajā apsēžamies ērtā, bet pamodinātā pozā. Mēģinam atlaist, cik tas ir iespējams, visādus spriegumus vai ne, visu to savu vēlēšanos tagad panākt savu. Tā vietā mēs to palaižam vaļā. Un mēs aprobežojamies ar to, ka mēs nevis Dievam stāstam visu to, kas viņam ir jādara vai kādas mums visādas ir problēmas, bet mēs paņemam vienu īsu lūkšanas frāzi, varbūt pat atsevišķu vārdu, un mēs pie sevis to atkārtojam. Mēs vienkārši koncentrējamies uz šo vienu vārdu. Un ja mums tā rezultātā vai vienkārši blakus tam visam rodās kādas domas un sajūtas, un tur mēs atkal vai ne iegrimstam tai savā egoistiskajā skatījumā un atceramies, kā tur vakar tas tur mums tur to pateica, un kā mēs atceramies, ka mums rītā vajadzētu viņam pateikt, vai ne, tad mēs atnākam atpakaļ pie tā, ka beigu beigās mēs esam šeit. Un mēs atgriežamies pie šāva lūkšanas vārda. Mēs atliežam visu vaļā, un mēs atgriežamies pie tā, kas mēs esam šajā mirklī. Apmēram 20-30 minūtes, tas ir tas normālais ilgums, tāpēc, ka, ja mēs to daram daudz ilgāk, tad normālos apstākļos mēs vienalga sākam kalt savus plānus. Mērķis nav ilgumā, mērķis ir vismaz dažas minūtes tā pa īstam apsēsties un būt tur, kur mēs esam. Un šeit ir daži elementi, ko es tikai vēl pavisam īsti gribu akcentēt, pieņemot, ka tātad daudziem jums tas ir zināms, bet nu tomēr. Tātad tas, kas ir raksturīgs šim ceļam, ir, ka mēs lūdzam atrodoties iekšējā un ārējā klusumā pēc iespējas. Tas nenozīmē, ka klusums ir fizisks, fizisks klusums šajā pasaulē nav, bet tas nozīmē, ka mēs aprobežojamies ar to, ka mēs kaut kā samazinam vārdus, samazinam to savu intelektuālo darbību, kur visu laiku tie plāni tiek kalti. Mēs apsēžamies mierā mazliet. Mēs mācamies arī tīri ķermeniski sēdēt mierīgi, tad, kad mēs arī šovakar meditēsim, tas būtu viens tāds aicinājums, ka mēs mācamies apsēsties tādā ķermeniskā pozīcijā, kur ir viegla, pašsaprotama. Un ja jūs kādreiz, es to esmu daudziem jums daudzreiz jau teicis, bet tiek sacīts, ka vajag meditējot sēdēt ar taisnu muguru vai ne, tāpēc, lai mēs būtu pamodināti, tajā nav nekā īpaša ezotēra. Būtu muļķīgi teikt sēdēt ar līkām mugurām, ja, 20 minūtes. Protams, mēs apsēžamies ar taisnu muguru, mēs apsēžamies tā, lai mums rēt, lai mēs varam nedīdīties, lai mēs varam neknosīties, tāpat mēs to darīsim, bet nu mēģinam. Rezultāts ir tāds, ka mēs to ārējo ķermenisko nomierināšanos gribam mazlietiņu pārnest arī uz mūsu prātu. Draugi, pareizi apsēsties meditācijas laikā nozīmē pusi no lietas. Mēs vienkārši šeit esam. Mierā, klusumā, pamodināti, stalti, iekšēji gatavi pieņemt visu, kas ir. Un meditācijas laikā mēs praktizējam šo atvērto attieksmi. Viss, kas ar mani šobrīd notiek, viss, kas notiek manī, visas manas domas, visas manas emocijas, viņas vienkārši ir. Es viņas visas redzu, pamanu, atšķiru un es ļauju viņām būt. Es nevis viņas apspiežu. Es nevis sev saku, kā tu drīksti par to domāt. Bet es to fiksēju, ka tas tā ir. Un es mācos, draugi, viena no svarīgākajām atziņām, ka dažas lietas savā dzīvē es varu atrisināt tikai tad, ja es viņas vienkārši atlaižu un ļauju viņām notikt. Un tieši tāpat tas ir daudzām manām lietām. Es vienkārši atlaižu, es paļaujos uz to, kas ir lielāks par mani,
Un tad es saku šo lūkšanas vārdu, kas ir tā kā tāds enkurs, kas mani noenkuro šajā momentā, jo tad, kad mans prāts pārāk aizpeld, tad es vienmēr varu atgriezties un pamanīt galvenais to, ka es esmu aizpeldējis to, ka parasti tas lūkšanas vārds manī pārtrūkst. Šim vārdam nav jābūt nekam sarežģītam, vēlams viņam nepiešķirt kaut kādas atkal ezotēras nozīmes, nepiešķirt viņam ļoti emocionālas nozīmes, lai nebūtu tā, ka es tur sēžu un es tur sevi pamazām uzkurinu, bet drīzāk otrādi tas vārds ļauj man norimt. Un varbūt pat nonākt kādā brīdī līdz punktam, kurā man iestājās klusums un es drīkstu vienkārši būt Dieva klātbūt. Tā ir mācīšanās, draugi, ļauties dzīvei. Tas izklausās vienkārši, bet tas nav viegli. Ļauties, lai lietas notiek. Bailīgi, jūs saprotat, nenormāli bailīgi. Liekās ārprāts, tulīt atnāks man apēdīs, ja? Ļauties. Un ziniet, ko es parasti konstatēju? Neapēdi. Nobiedni, es tur sēžu, man liekas, viss. Cauri. Bet pēc minūtēm desmit es saprotu, ka es vēl ar vien te sēžu. Ļoti daudzas neparastas lietas mēs varam piedzīvot tikai caur to, ka mēs vienā brīdī kā reiz neko nedaram. Un tāpēc tas ir, kas ir meditācijas neparastais pieteikums. Dažas lietas tu vari dzīvē apgūt, un dažas lietas tevī var mainīties nevis caur to, ka tu maini kaut ko un kaut ko apgūsti, bet ka tu mācies nemainīt neko un neapgūt neko. Un ja es domāju, ka tā ir kaut kāda austrumu reliģiskā kaut kāda tur jocīga lieta, tad palasiet Bībeli. Un Bībelē sacīts, ka Dievs mums ir devis bausli. Sešas dienas tev būs strādāt. Un padarīt visu tavu darbu. Ļoti svarīgi. Nevis kaut kā tur strādāt un neko nepadarīt. Tas tā. Bet vācākot, strādāt un padarīt visu savu darbu. Bet septītajā dienā ir sabats, kurā tu nedrīksti strādāt neko. Cilvēki domā, šausmīgs bausls. Vai neviens no visgrūtākajiem bausliem. Nu kā var svētdienā nestrādāt, ja? Bet jūs saprotat, ko Dievs saka? Ir lietas, kuras tu vari dzīvē sasniegt caur to, ka tu dari kaut ko, un ir lietas, kuras var pie tevis notikt tikai tad, ja tu mācies nedarīt. Un ziniet, tas ir grūti. Nē, ir cilvēkam nav grūti. Tiem savukārt jādzird, ka Dievs tajā bauslī teica, sešas dienas tev būs strādāt. Man ir daži cilvēkam, tas ir jāatgādina. Bet vienai lielai daļai mums tā nav problēma, tādā nozīmē, ka mūs dzen dažādi motivatori un mēs strādājam. Sabata miers ir tas, kas ir meditācija. Un meditēt nozīmē patiesībā ļauties šai te Dieva klātbūtnē šim te procesam un mācīties, paskatīties, kā tad tas ir, sajust, kā tad tas ir, piedzīvot, kā tad tas ir, ka nevis es esmu savas dzīves radītājs, bet es esmu savas dzīves radīts, Dieva radīts. Man liekas, ka es esmu visu radījis. Ne? Jums nav kādreiz tāda sajūta, ka viss ir atkarīgs no jums. Ne? Nav tā, nepieķerat sev pie tās domā. Ja es neizdarīšu, nebūs. Ja es izdarīšu, būs. Nu, tā ir normāla domāšana. Bet, ziniet, draugi, viss, ko es varu, viss, ko es daru, viss, kas es esmu, kaut kādā ziņā ir saistīts ar visu, kas ir bijis līdz tam. Es esmu radīts. Ne jau es esmu radījis šo pasauli. Šī pasauli radījis mani. Man arī tas ir jāierauga. Un tas ir maina šo manis pieminēto fokusu, šo uztvers veidu. Meditācija dod dažādas rezultātus. Jūs pēdējā laikā daudz ir raksta par to, nu kā lai cilvēkiem to iemāc savādāk, viņiem jāstāst, ka tur asinsspiediens samazinās un kas tur visādas labas foršas fizioloģiskas lietas cilvēkā notiek meditācijas laikā. Tā ir liela taisnība. Bet samazināt asinsspiedienu ir ļoti laba lieta. Bet, piemēram, samazināt agresivitāti cilvēku attiecībās, tā ir pavisam cita lieta. Un tas ir, kas ir garīgums vēlreiz.
Draugi, meditācijas laikā es mācos paskatīties uz lietām citādi. Mainās mans uztveres modus, mainās mans uztveres veids. Un tas pārnesās uz ļoti daudzām dzīves sfērām un jomām tālāk. Tāpēc tie īstie meditācijas augļi nenotiek pašā meditācijā. Tas nav tā, ka tagad es varētu mērīt savus meditācijas kvalitāti pēc tām izjūtām, kas man, teiksim, rodas meditācijas beigu brīdī. Meditācija var būt ļoti dažāda, tāpēc, ka viņa ir atkarīga nevis no meditācijas, bet viņa ir atkarīga no tā stāvokļa, kurā jūs esat. Būs dienas, kur meditācija noslēgsies uz ārkārtīgi mierīga, skaista, sakārtota viļņa. Un jums liksies, jā. Un būs dienas, kad jūs redzēsiet sevī saplosītu cilvēku. Un jūs redzēsiet visas 30 minūtes sevī saplosītu cilvēku. Bet tas, ka jūs to redzat, tas, ka jūs to pamanat, ir tas galvenais mērķis. Un beigās tu pierodi pie sevis. Tu mācies arī sevi pieņemt. Un tā ir viena no fundamentālām lietām, kas daudziem cilvēkiem ir problēma. Mēs pamainam to veidu, kā mēs lietas redzam un uztveram. No centrētības un iegrimtības sevī uz to, ka mēs pamostamies vienai plašākai dzīvei un plašākam kontekstam. Un līdz ar to es kļūstu spējīgs arī kādos citos dzīves apstākļos un jomās būt daudz lielākā mērā vērīgs un klātesošs un paņemt, ja tā drīkst teikt, no dzīves visu, ko viņi man dod, un dzīvot ar piepildītu iekšējo sajūtu. Tas ir tas neparastais atklājums, draugi. Nevis pātagot sevi, nevis ar varu laust, nevis kropļot kaut ko savā dvēselē un psihē. Bet kā reiz tieši atvērties tam, ko dzīve man dod, tam mirklim, kurā es esmu, izrādās tam ir milzīgi dziedinoša un izaugsmi veicinoša lieta. Atklāšu vēl vienu noslēpumu, īstenībā garīgā izaugsme vispār nenotiek caur tādu frontālu piepūli, bet viņa notiek mūsos dabiski, ja viņai ir vajadzīgi apstākļi. Un vajadzīgi apstākļi ir šie divi dzīves aspekti. Tas, ko es daru, mana ārējā pieredze, Un šie miera mirkļi, šie sabat brīži, kad es paskatos uz visu to, ko Dievs ir radījis, un redzu sevi šajā lielajā, plašākajā kontekstā. Tāpēc es vēlreiz īsi. Meditācija nav cenšanās panākt kaut kādus dīvainus, slimīgus apziņas stāvokļus. Meditācija nav veids, kā tagad iegūt kaut kādas pārcilvēciskas, parapsihiskas spējas. Meditācija nav zināšanas, bet šī prasme. Un pats galvenais meditācija nenozīmē apspiest savas emocijas un domas, bet gluži otrādi būt vērīgam, pamanītās un ļaut tām notikt. Tāpēc meditācija jāpraktizē vienmēr ir individuāli, bet jāmācās ir kolektīvi, ja tā drīkstē. Proti, respektīvi, neviens nevar mūsu vietā to reālo pieredzi iegūt, un tai pašā laikā, lai mēs nenomaldītos kaut kādos ceļos, tad mēs lūk nākam kopā un ik pa brīdim mēs sev mazliet atgādinam, ko mēs darām. To mēs darīsim arī pēc mirkļa šajā vakarā. Mēs vienkārši atkal kādu īsu brītiņu, nu, mikroskopisku salīdzinājumu ar to, kas mums vispār ir dots, mēs pavadīsim tajā, lai mēs vienkārši saprastu, ka dzīve turpina notikt arī tad, ja es nerosos. Un tā ir šausmīga sajūta. Nu, saprotat, nu, traki, nu. Slavenais teiciens, pilni kapi ar neaizstājumiem cilvēkiem, ja? Nē, bet nu tiešām, nu. Bet izrādās, nē, nu kaut kā tā zeme turpina rotēt. Bet ziniet, tas ir ļoti palīdzoši to saprast. Tas mans ego ir ļoti laba lieta, bet nav tā, ka viss no viņa ir atkarīgs. Sākumā tu tā jocīgi tas ir, bet beigās paliek labi. Un beigās tu saproti, ka tas ir kaut kāds avots, kas ir ļoti svarīgs. Un tas tev palīdz relativizēt veselu virkni lietu tavā dzīvē. Mainās tavu uztveri, mainās tavas reakcijas, rezultātā mainās tavas dzīves augļi. Tas ir šis ceļš, ko mēs šeit mācāmies. Labi, draugi, esmu daudz runājis, mazliet pāri laikam. Vai ir vēl kāds, varbūt, kāds jautājums kodolīgs, ko es mēģināšu tikpat kodolīgi atbildēt? Jā, droši. Jā.
Man jāatzīst, ka personiski es tajā īsti to pretrunu neredzētu, un es jums teiktu tā, ka meditācijas pamatuzstādījums kā reize ir šis vērīgums. Tā doma ir apmēram tāda, ka ideāla nosacīta, ideāla meditācija ir tajā, ko es nedaru neko, pat arī šo vārdu nesaku. Ideāla meditācija ir tāda, ka es vienkārši apsēžos Dievu priekšā, kā nu mēs katrs šobrīd to spējam stādīties priekšā un saprast, un es saprotu, viņš man visu ir devis, šis mirklis pieder viņam, un es vienkārši šeit esmu. Tas, kas ir tas vērīgums, ir, ka es neesmu sapņos. Es nedomāju par to, kas notika vakar. Es nedomāju par to, kas notiks rīt, es nefilozofēju, kam vajadzētu notikt šajā brīdī ar mani. Es vienkārši, piedodiet par šādu vārdu, atdodos šim mirklim. Es vienkārši ļaujos šim mirklim. Un viss, kas tajā ir, tas tajā ir. Es dzirdu skaņas. Un, starp citu, tā jūs varat sev pārbaudīt. Piemēram, ja jūs sēžat un meditējat un jums krīt uz nerviem, ka tur aiz sienas vai blakus kāds tur, sakot, meditē. Jūs zināt, ka kaut kas nav līdz galam kārtībā. Jo īstenībā trokšņi jau netraucē. Klusums jau nav tad, kad nav skaņa. Klusums ir tā, ka tu dzirdi. Tu sēdi mežā, tu visu dzirdi. Tu saki, es klusumā esmu. Tāpēc, ka tu esi pievērsts tam, kas ir. Un tas lūkšanas vārds palīdz tavam prātam kā lai pasaka, piesaistīties šim brīdim. Un jā, mana vērība ir arī tajā, ka es vienkārši to vārdu saku. Tas ir viens tāds fokus, bet tā atvērtība ir, kā teikt, plašāka. Ja? Ar perifēro redzi es redzu arī visu pārējo, es jūtu arī visu pārējo. Tāpēc es personiski nejūtu tajā milzīgu pretrunu, ka jūs sakat, ka vai nu tikai uz vārdu, vai nu tikai uz pārējām lietām. Nē, es teiktu, tas vārds tiek sacīts, viņš tiek lietots, bet nepārspīlējiet. Tas ir mans padoms. Nepārspīlējiet šo vārdu. Nepārvērtiet meditāciju, lūkšanu par šo te psihotisko stāvokļu meklēšanas instrumentu. Ja jūs sāksiet tajā vārdā grimt iekšā, nu tā, ka vienkārši tas kļūst par kaut kādu tādu apsēstību, jūs savai psihē uzliekat milzīgu slodzi, un tur eņģeļi var ātri sākt dziedāt. Bet tas nebūs tas. Jo tas jums nelīdz. Tas neko nemaina jūs attiecībās, tas neko nemaina jūs reālajā dzīvē. Jūs vienkārši ar tiem eņģeļiem vēl iziesiet laukā no reālās dzīves vēl vairāk. Un tāpēc īstā meditācija ir tāda, ka es mācos piesaistīt to savu uzmanību tam vārdam, bet nepārspīlējot ar to. Varbūt tas ir tas, ko jūs jautājat. Vienkārši sakiet to, ja jūsu domas aizklīst, piesieniet tās domas pie tā vārda. Atgrieziet viņus atpakaļ. Tas jums vienkārši palīdz. Saprast, kas man šobrīd jādara. Jo tas jautājums ir, kas man jādara? Kas tieši man jādara? Atbilde ir, saki to vārdu. Ar to vārdu tu būsi saistīts ar Dievu. Tik daudz.